Muzikālā banka studijā joprojām baiva un, protams, visu dienu vismīļāko sveicienu sūtam mūsu mīļajam Imantam Kalniņam dzimšanas dienā daudz laimes. Arī šī dziesma ir viena no jaunākajām Imanta dziesmām, kuras skan autobusa devisīs Muzikālajā bankā ar ļoti labiem panākumiem, jāteic, pa augšējām vietām katru sestdienu. Iet, un šo sestdien atkal jaunais tops laikā no 12 līdz 1. Bet šodien mums pat varētu teikt tāda ir pirmizrāde, jo pirmo reizi mūsu Latvijas Radio 2 studijā ir Justs. Labdien! Mēs tev piesakām, kā mēs tev saucam Justs Sirmais vai vienkārši Justs, kas tu esi? Kas mums tev ir mikrofons? Ah, jā, būs tagad mikrofons. Jā, oh, jā. Jā, viss kārtībā. Ir viss kārtībā. Vienkārši Justs, es domāju, ar vārdu pietiek, lai mm-hmm. saprastu, ka man viņš arī diezgan tāds oriģināls, jā. Manuprāt, ir, kad baigi sajaukt nevar. mm-hmm. Tas nozīmē, ka, tas ir arī tavs skatuves vārds, jā? Jā. Jā, mēs tur nesakām Justs Sirmais, mēs vienkārši ierakstam arī visur tabulās, rakstam Justs. Jā. Jā. Man liels prieks, ka tu atnāci šodien pie mums uz studiju, un man prieks, ka arī pilnīgi negaidīt pagājušajā ceturtdienā parādījās tev jauna dziesma latviešu valodā. Jā, tā ir pilnīgi taisnība. Šo dziesmu gan jau bijām ierakstījuši vēl jau pirms Eirovīzijas un atrodoties Zviedrijā, dziesmas producents DJs Ruts viņu kārtīgi vēl pilnveidoja, lika pēdējos ķirsīšus uz kūkām un atbraucot šeit jau mums sagaidīja gatava dziesma, kuru mēs spējām izlaist uzreiz, manuprāt, ļoti labi sanāca. Jā, man arī liekas, ka ļoti labi, jo es pat domāju, kā tu to vispār paspēji visu. Tik pēkšņi pēc Eirovīzijas atgriežoties, jo nogurums taču droši vien bija liels vai ne? Jā, un tāpēc liels paldies manai producentei Julijai Fritsonai, kur teica, ka vajag izdarīt tagad un savādāk nevarēs pēc tam, tas būs daudz grūtāk, un tā mēs arī darījām, un tad atbraucot varēja tīri tikai jau palaist dziesmu, nevis vēl uztraukties par pēdējo iedziedāšanu iekšā vai nu, tādā garā. Kāds vispār ir šobrīd tev sajūtas, kāda ir tā pēcgarša pēc Eirovīzijas? Ja godīgi ļoti patīkami, ļoti gaidu pirmo koncertu, kas būs jau šo sestdienu. Oh. Šo sestdienu mēs ar pavadošo sastāvumu un grupu uzstāsimies ZZ čempionāta finālā, kas norisināsies Jūrmalā 6. Vakarā, tā kā droši visi ir gaidīti. Es domāju, ka būs ļoti patīkams pasākums, kur visi var ierasties ar savām ģimenēm un apmeklēt. Tev jau pilnu koncertu programmu pašam ir jau izvēlēt? Jā, īstenībā ir tā, jo vēl pirms pašas Eirovīzijas un pirms pašas Supernovas jau bija tik radīti daudzi skaņdarbi, daudz dziesmas, kuras mēs ar grupu izpildījām dzīvojos koncertos, bet mums nebija šī iespēja vēl viņas ierakstīt, bet mēs jau viņas izpildījām un jau bijām noslīpējuši, tā varētu teikt, un tad atgriežoties no Eirovīzijas, mēs šo programmu apvienojām ar jauno programmu un izveidojām, un kopā sanāca tā, ka mums pilnīgi vesels 45 minūtes koncerts programma ir gatava jau. Forši. Un nav jāzog, tā teikt, skaņdarbi no citiem māksliniekiem. Un par to es arī esmu ļoti priecīgs. Arī tas, ka tev sava grupa, tas arī, man liekas, ļoti pozitīvi. Ir, jā, bez savas grupas es nevarētu nekur. Tie ir cilvēki, ar kuriem kopā esmu audzis un attīstījies veselu 3 gadu garumā. Un tas ir ļoti svarīgi, kā tu izjūti tos mūziķus, ar kuriem tu esi skatuvis, jo tā ir tā kā tava ģimene. Mm-hmm. Vai tev ir arī jau kaut kāda ārzemi piedāvājuma vai arī interesi radusies pēc Eirovīzijas par tevi? Arī, jā, ir radušies jau vairāki piedāvājumi, braukt gan uz Lietuvas kādu koncertu, gan uz Beļģijas. Beļģija mums aicinājas koncertu, protams, tur ne visiem sanāk pēc laikiem un grafikiem un iespējām, bet ir arī piedāvājumi, es atvainojos, no pāris ierakstu leibliem saucamajiem, tā kā viss vēl ir procesā, daudz neko konkrēti nespējuši izstāstīt, bet piedāvājumi ir un atsaucība no ārzemju publikas arī ir ļoti, ļoti, ļoti liela un manām, un arī ārzemju publikai ļoti patīk, lai cik tas arī dīvaini nebūtu šī pati dziesma, ko tu dari, lai gan viņi ir latviešu valodā, daudz rakstīja un jau prasīja, kad viņa būs beidzot iTunes, kad es varēšu viņu nolādēt, un man pašam tas bija brīnums. Bet jā, cilvēkiem patīk, kā latviešu valoda skan arī tāpat vienkārši, tā kā nesaprotot tā fonētiski, un arī daudz man raksta, kad vajag vēl dziesmas latviešu valodā, pat no ārzemēm.
Cik forši, tas nozīmē, ka tu arī mūsu latviešu valodu un mūsu Latviju joprojām turpini popularizēt. Cenšos, jā. Paldies tev. Nu tad par šo dziesmu, ko tu dari, kas arī jau muzikālajā bankā jau tika jau palaist pagājušajā ceturtdienā, pats tu esi autors arī tajā dziesmē. Jā, jā nu nevarētu, es, protams, man ir jāpiemina trīs cilvēki, kas, pēc kuriem šī dziesma nebūtu tāda, kāda viņa ir tapusi. Pirmkārt, tas būtu Dominiks Jarmakovičs, ar kurš man kopā palīdzēja ar tekstu, ar kuru mēs kopā arī esam grupā jau 3 gadus kopā un dibinājam šo grupu, un manuprāt, teksts ir sanācis ļoti, ļoti gaumīgs un ļoti, ļoti, ļoti tāds foršs un dziļš, un, un katrs tur var pasmelties kādas domas, ko viņš vēlās. Nākamais cilvēks, ko es gribētu pateikt, paldies, ir DJs Ruts, kas producēja šo dziesmu, un jo mēs bijām ar viņu nelielā strupceļā, mēs nevarējām saprast, kādā stilā, kā viņu pasniegt cilvēkiem, jo viņi pirms tam bija krasi diezgan savādāk. Teksts un, protams, harmonija bija viena, bet tas stilistiskais, un to viņš mums palīdzēja viņu ietērpt tādās nedaudz regeja saulainās skaņās, un mūsu uzreiz tas uzrunāja, un, un visu šo te producēšanas procesu, tas, kā viņi skan, to arī ir panācis viņš. Un trešais cilvēks, protams, ir mana producenta Julija Fritsone, kura palīdzēja to visam tapt gatavam, un bija tā, kas teica, davai, davai, daram, tagad tur un tur, un, un tādu palīdzīgu rogu spēja visus ielikt pareizajās vietiņās, tā es varētu teikt. Nu tad mēs vēl vienreiz klausāmies šo dziesmu, ko tu dari jūsu muzikālajā bankā, un arī, protams, varat balsot arī jaunums, apskatīties arī topus mūsu mājaslapā www.muzikalabanka.lv, arī Twitter esam, arī Instagram, arī Facebook, un, protams, arī caur draugiem LV varat balsot, un arī tu pašam arī ir kaut kāds sociālie tīkli, vai ne? Protams. Tā kā tu uzliec sait arī, jā? Jā, protams, varēs arī manos sociālajos tīklos noteikti to atrast. Un tad var arī visiem tiem, kas pasaulē rakstu un patīk šī dziesma, lai viņi arī tad piesako un arī balso muzikālajā bankā par tevi. Klausāmies. Muzikālās bankas jaunums. Muzikālā banka Latvijas Radio 2 atbalsta Ventspils pilsētā. Nu, lūk, jaunums muzikālajā bankā, jūs un ko tu dari, un mēs vēl varam paklausīties kādu mazu fragmentiņu, labi? Nien. Jā, mēs tūlīt arī klausāmies, tūlīt. Interesanti īstenībā, man ir interesanti tādā ziņā, kad es pirmo reizi viņu dzirdu dziedam latviski. Jo, nu, neskaitot savas dziesmas, kurās viņš piedalījies, tad ir tikai piedziedājumi, un vaigi saudabīgi īstenībā bija, jo visu laiku viņš angliskas dzirdēs, un kā redzams, arī latviski viņam skan. Un muzikāli par pavadījumu runājot, man bišķiņ atcita music, to dziesmu Abrakadabra, ja nemaldos. Viņam tas pirmais bija tas tāds gabals ar bišķi ar tādu regeju piesatienu, un tekstuāli, tīri lirikas ziņā, bišķiņ kaut kas līdzīgs, kā parasti tam pieiet Lauris, ne Lauris, bet Stībels Jānis. Es tā zikā savēlu kaut kā kopā, bet tur piens un laba diena un jādzer. Bet tā interesanti, tāds normāls pa gabaliņš. Nu, saulēns vasariņai, man liekas, kad vasarai ļoti atbilstoši gabals, jā. Neko sliktu, es nevar pateikt, vispār. Pazīni šo cilvēku, kas tur runāja. Tas bija Gatis vai Gačo, kurš pagājušā ceturtdienā šeit bija arī studijā. Un tieši kā mēs saņēmām to jauno dziesmām kopā, pirmā skaņojuma arī klausījāmies. Ļoti jauki. Kā tu vērtējumu? Man liekas, ļoti pamatots un vienkārši, nu, vienmēr jau dziesmu vērtēt un ir tīpaši, ka tik daudz cilvēku klausās vēl to, ko tu teiksi, tas vienmēr ir mulsinoši, jo nu, dziesmu pāris nevar tā viens cilvēks novērtēt, katram ir savs viedoklis un katram ir savs skatījums uz to, kas ir un kas nav un kas kā, tā es varētu teikt, bet, nu, liels paldies Gatim, mēs arī nesen satikāmies viņa albuma prezentācijā, kur es arī biju. Bet jūs tagad katrs
mūzikā katrs savu ceļu iet, jā, tagad? Nu jā, kaut kā tā, tā tiešām kaut kā viss tā organiski aizgāja, ka pat pirms jau Eirovīzijas tas bija izlemts, ka viņš strādās pie šī jaunā projekta, kurš arī ir ar savādāku tematiku, un man personīgi ļoti patīk, es tiku pie albuma, viņš man skan mašīnā jau otro dienu visu laiku uz riņķi, un man atkal pavērās šī te Eirovīzijas niša un iespēja, un tas tā ļoti organiski aizgāja, un man liekas, pilnīgi tāds likteņu pirksts varētu pat teikt. Nu, atliek vēl ir, lai tev izdodas tiešām, lai tu izmanto visas iespējas, ko tev Eirovīzijas sniedz, un arī nu, visu to, lai pats neapstājies arī galvenais, vai ne? Protams, apstāties nedrīkst. Jā, mēs turpinām ar to, ko varbūt par tevi vēl nezinu kauts, jo es domāju, ka ļoti daudz jau ir uzzinājuši šo mēnešu laikā, kopš tu uzvarēji Supernovā, jo preses interese acīm redzot ir milzīga bijusi, vai ne? Nē, es no tā nedaudz paguris. Ja godīgi nē, jo tas ir tas komunikācijas veids, kā es varu ar sevi iepazīstināt un sevi pozicionēt cilvēkiem, kurus es nevaru satikt vai ar kuriem es nevaru aprunāties. Un man liekas, tā ir ļoti liela un forša iespēja visiem ar manīm iepazīties kaut vai nedaudz tuvāk. Protams, intervijas tur ir ar dažādiem jautājumiem, dažādām tematikām, bet kopsumā kaut kāda cilvēka priekšstatu tur var radīt. Un tas ir ļoti forši, man liekas, kad maniem klausītājiem ir bijuši iespēja. Labi, tad mēs jau turpinām un dodam klausītājiem joprojām šo iespēju. Nezināmais par. Nu tad nezināmais par Justu, jā? Ja godīgi, man pat ir divas lietas tādas interesantas, ko es gribēju pateikt, vai pat trīs. Es nezinu vienīgais, vai viņas jau nav zināmas kaut kādai daļai cilvēku, jo tie mediji jau vienmēr izvilina visu no tevīm. Bet viena no tām lietām ir tas, ka es 18 gados stopēju no Ķekavas līdz Parīzei un apakaļ. Oho! Ar stopiem, ar ģitāru vienkārši paņēmu savas somas, mans un aizlaidu. Tā es varētu teikt, tas bija tāds man liels piedzīvojums. Nu, bet es nāca kā, tev šoferīši bija atsaucīgi, jā? Jā, ļoti vienkārši divās nedēļās biju gan izceļojis, gan atbraucu jau mājās un vispār baigi interesanti. Es domāju, ja tagad tu stopēji, tad jau šoferi tur atplestām rokām te viņiem, bet tā sveša puisa ar ģitāru tā kaut kā nebaidījās. Nē, nebaidījās, jo, nu, manuprāt, tas jau vienmēr ir, tavs raksturs ir jau arī nedaudz manāms no tās enerģijas, kas nāk no tevis, un šoferīši jau, protams, ir tie ļaunie, un tikpat daudz ir arī tie labie, kas vienmēr grib izpalīdzēt, un ja viņiem nav grūti, tad viņi tā paņems. A, kāpēc tieši uz Parīzi brauci? Tāpēc, ka man gribējās apskatīt šīs lielākās pilsētas, kas ir mums tepat blakām, un kaut kā gribējās to visu redzēt dzīvē, nevis tikai klausīties par to, kā tur ir, vai skatīties bildes, bet gribējās vienkārši aizbraukt un to no šī ceļošanas puses tā kā iepazīt. Un kā bija? Ļoti, ļoti, ļoti forši un ļoti interesanti. Varēja satikt ļoti daudz interesantus cilvēkus pa ceļam un dažādas piedzīvojumus. Un, protams, tas ir ļoti norūdī raksturu pašam sev pastāvēt 18 gados sešā pilsētā ar ierobežotiem, protams, līdzekļiem un tā tālāk. Un es domāju, ka tas man deva tādu skolu kaut kādu savā ziņā. Bet viens pats nebija, tev bija tava draudzeņa ģitāra līdz arī. Jā, man bija draudzeņa ģitāra līdz, un man bija arī viena meitene, man ļoti laba paziņa, kuru mēs kopā to darījām. Un, nu, vienam pašam būtu, man liekas, pavisam bēdīgi, bet beigās tas bija ļoti foršs brauciens. Labi, tas ir interesanti. Jā. Kaut ko tu izstāstīsi? Es varu izstāstīt vēl to, ka nu, vēl projām cenšos, bet reizi mēnesī es braucu uz Latvijas cietumiem spēlēt ar organizāciju vienu futbolu vai floorbolu sportu, tā kā nodarbojos. Mm. Tā ir tāda organizācija, kas neko baigi liels uzstādījums sev neliek, vienkārši ar tādu domu aizbraukt pie šiem cilvēkiem, kuriem pārsvarā brauc visādi cilvēki, tā teikt, mācīt un pārmācīt un vēl ko, nezinu, iemācīt. Un izteikti, tad mēs braucam vienkārši viņiem uzspēlēt bumbu un pavadīt labu laiku, lai viņiem būtu lielāka motivācija, varbūt redzēt piemēru mūsos un kaut ko mainīt dzīvē. Un tad tā ir vēl viena tāda lieta, ko es daru savā brīvajā laikā, kas man ļoti patīk. Bet tu esi kādā futbola komandā vai vienkārši tur ir īpaši nu, tā? Nu, principā tā mums ir komanda, bet, protams, tas nav oficiāli un tur nav nekādas līgas, tā kā filmās varbūt cietuma līgas, tā gluži nav, bet mēs esam tādi ļoti